Pēc divām nedēļām tiks uzsākta jauna Latvijas augstākās līgas futbola sezona. Šogad mūsu pilsētu pārstāvēs tikai viena komanda – bērnu futbola centrs Daugavpils. Šodien notiek treniņi, lai sagatavotu sportistus gaidāmajām spēlēm. Tāpat notiek radošās spēles. Nesen mūsu komanda spēlēja kopā ar Sudraba medaļas ieguvējiem Lietuvas čempionātā, bet jau 7. martā stadionā Celtnieks notiks komanda Daugavpils un Rēzekne tikšanās. Sākums pulkstens 12. Patīkamus mirkļus sagādā mūsu komandas piedalīšanās Ziemas kausā, kur vietējie futbolisti saņēma 4. vietu, dodot priekšroku Jelgavai. Bet ne visas pagājušā gada komandas saņēma licences uz šo gadu. No sākuma Daugavpils un Rīgas komandām Daugava, kā arī Skonto, netika ļauta dalība šogad gaidāmajās spēlēs. Komandu vadība iesniedza apelācijas sūdzību, pēc kuras izskatīšanas daudzkārtējiem valsts čempioniem Skonto atdeva pazaudēto vietu augstākās līgas sastāvā, bet Daugavai nē. Ar komandu Daugavpils šādu problēmu nebija. Kopumā jāsaka, licencēšanas procesa mūsu klubam nebija liela problēma, jo ļoti laicīgi visi dokumenti bija sagatavoti un principā mums arī nav tādi jautājumi, ar kuriem varētu rasties problēmas. Ir gan mums treniņu bāzes, ir gan spēlētāja rezerves jaunatnes komandās sakārtota visa grāmatvedība, tā ka nu, nekāda liela problēma mums neradās. Un tas, ka tajā dienā, kad bija paziņots komandas, kuras saņēma licenci, tas mums nebija nekāds ne pārsteigums vai kaut kādi lieli prieki vai kaut kas tamlīdzīgs, jo mēs bijām gatavi, ka mēs šo licenci saņemsim un nekādi tur papildus aizrādījumi no federācijas nebija saņemti. Izņemot vietējos spēlētājus, Daugavpilī spēlē arī legionāri. Tomēr mums viņu nav tik daudz kā citos augstākās līgas klubos. Sastāvā atgriezās arī Japāņu uzbrucējs Riotaro Nakano, kā arī viens jauns spēlētājs Portugālis Migris José Fepaira Andradesi. Uz komandu Daugavpils vēlas pāriet daži vietējās Daugavas futbolisti. Atsevišķi spēlētāji ir izrādījuši interesi pievienoties mūsu komandai, un ir atsevišķi futbolisti arī, kuri šobrīd trenējas ar mums. Mēs arī šajā ziņā konsultējāmies ar Latvijas futbola federāciju, uzklausot viņu padomus nu, par iesaistīšanos totalizatoru skandālos un uzklausījām, vai šie uzvārdi no to futbolistu uzvārdu, kuru mūs arī interesē, vai viņi ir aizdomās turumos skaitā, nu, tie futbolisti, kuri nebija starp tiem, tie principā mums arī trenējas un visticamāk arī paliks komandā, bet no pagaidām 100% mēs nevaram pateikt, kur ir tie futbolisti, kuri paliks komandā. Pēc federācijas pārstāvju vārdiem šie spēlētāji nav iejaukti vienošanās spēlēs, kurās aizdomās tiek turēti Daugavpils Daugava. Tagad viss būs atkarīgs tikai no viņu spējām un vēlmes pierādīt sevi. Izpilddirektors atzīst, ka šogad komandas sastāvs ir stiprāks nekā pagājušajā gadā, tāpēc mūsu spēlētāji varēs pretendēt uz augstāku spēles rezultātu. Bet vai tas viņiem izdosies, to mēs uzzināsim tikai sezonas noslēgumā. Pirmā spēles augstākajā līgā mūsu komandai notiks marta vidū stadionā Celtnieks. 14. martā Daugavpils spēlēs ar Jelgavu, bet 21. martā ar Metatu.